Re! Viss ēters ir te! Visaptvarošam iebrukumam Ukrainā turpinoties 5. mēnesī, Krievijas prezidents Vladimirs Putins varētu būt devis pavēli ieņemt Harkivu un vēl neokupēto Harkivas apgabala daļu, to secina ASV bazētā kara pētījuma institūta analītiķi, gan norādot, ka par to pagaidām ir tikai netieši pierādījumi. Tikmēr turpinās Krievijas karaspēka uzbrukums Ukrainai par kara gaitu un Ukrainas pretošanās spējām, ko stiprina arī rietumvalstu piegādātie ieroči. Šorīt sarunāsimies ar bijušo Nacionālo bruņoto spēku komandieri Juri Maklakovu. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kopējais jūsu skats uz to, kā pašlaik karadarbības Ukrainā pavērsieni, kustības, dinamika, kā tas ir vērtējams. Nu, kā vienkārši izskatās, cik drāma, beigās jau 5 mēnešus, par to šaubu nav, bet vai, nezinu, izēnotās iezīmējas? Jā, kā jūs minējāt, jau ātri būs 5. Mēnesis, kad ir uzsākts karš pret Ukrainu. Un pa šiem mēnešiem ir bijuši vairāki pavērsieni, un pēdējais no tiem ir tas, ka Ukraina ir saņēmusi jaudīgus ieročus, kuri spēj šaut tālāk, spēj notriekt raketes. Un šajā gadījumā pagājušā nedēļā mēs redzējām, ka Krievija ir sākusi pārgrupējumu, lai atbilstoši mainītu taktiku un mainītu to karadarbību, redzot, kādu posumu var šie ieroči nest Krievijas armijai. Un mēs jau redzējām, ka ir bijuši daudzi triecieni pa bāzēm un arī triecieni šo triecienu laikā tika iznīcinātas munīcija noliktavas, piegāžu konvoji tika iznīcināti. Bet jums ir taisnība. Lielākais un briesmīgākais ir tas, ka mēs joprojām neredzam šim karam iznākumu. Un pēc manām aplēsēm viņš varētu turpināties vēl ilgus laikus. Un šajā gadījumā es gribētu piebilst, ka dažreiz mēs kaut kur mēģinām secināt to, ka Krieviju var uzvarēt šajā karā, bet visi fakti liecina, ka tas ir ļoti grūts uzdevums. Ļoti grūts uzdevums, un jebkurā gadījumā es gribētu teikt, ka jebkurš karš beidzās ar pārunām. Un galvenais, lai panāktu šīs pārunas. To, ko es redzu, ka Krievija meklēs veidus, kā izraisīt šīs pārunas un kā novest Kievu līdz šīm pārunām. To, ko Krievija dotajā brīdī mēģina, viņa mēģinās iekarot šo Donbasa reģionu, nostiprināt izeju uz Krimas pussalu. Un nepārprotami, jūs jau minējāt arī šodien tika minēts par to, ka visātrāk būs uzbrukums uz Harkivu. Par to jau mēs redzējām šajās brīvdienās, kad daži uzbrukumi jau ir sākušies. Un šajā gadījumā Krievijai ir vajadzīgs kāds trumpis, ko viņa varētu izspēlēt pret Ukraiņu, pret Eiropas valstīm. Viņš tāds kā saruna objekts, ja? Jā, tirgošanās objekts. Es domāju noteikti, jo viņa grib noteikti nostiprināties. Viņa grib nostiprināties Donbasā, viņa grib, lai Ukraina un arī Eiropa atzītu šīs iekarotās teritorijas. Un šajā gadījumā Krievija meklēs trumpi, lai tas būtu iemesls sarunu sākšanai. Jo Krievijas pašas interesēs, es nedomāju, ir ilgais karš. Jo tas nepārprotami nes lielu postu arī Krievijas ekonomikai. Un tāpēc Harkiva, tāpēc varētu būt arī virzīšanās tālāk gar Melno jūru, virzīšanās uz Ukrainas dziļumu, bet tas to, ko es paredzu, un tas, kas varētu būt. Kāds, ja mēs vienkārši mazliet, protams, tā ir spekulācija, bet kā jūs teiktu, kāds varētu būt Krievijas plāns ar šīm te teritorijām, nu, kuras tiešām ir iznīcinātas un sagrautas? Nu, ko darīs? Jūs runājat par Donbasu šajā gadā? Jā, nu, vai teiksim, līdz kara beigām, lai kad arī tas būtu, neko tur īpaši nedarīs? To, ko liecina informācija no Krievijas, ka šīs teritorijas pakāpeniski tiek atjaunotas, tiek ieviest
ieviests rublis, tiek darīts arī kaut kādas infrastruktūras labojumi, bet to, ko es minēju, arī, ka Ukraina ir spējīga sasniegt šīs teritorijas dotajā brīdī. Un nepārprotami, lieli ieguldījumi nebūs. Bet tas ir tas, ko arī Krievija grib panākt, lai šīs teritorijas tiktu atzītas, lai tiktu pārtrauktas kara darbības un lai neatkārtotos 2014. Gads, kad Krievija iegāja šajās teritorijās un notika tāda pasīva kara darbība uz šīs frontes. Mm-hmm. Kā jūs ar savu pieredzi vērtētu, vai mēs varam vispār kaut ko spriest par Kremļa militārās mašinērijas novājināšanos? Jo daudz runāts gan par sankcijām, ka vajadzētu pamazām slāpēt šo no otras puses. Protams, joprojām Eiropai pārdotā gāze milzīgus ieņēmumus arī sniedz. Gan arī šie ieroči, kas tika un tiek izmantoti, vai tur kādas atšķirības parādās, jo šķiet, ka vajadzētu būt nogurušām abām pusēm, ne tikai Ukrainai, bet arī Krievijai šajā ilgstošajā kara darbībā, taču apšaudes joprojām ir intensīvas, masīvas, sevišķi arī par civilajiem objektiem vērstas. Vai tur var kaut ko secināt par to, cik tad vēl to jaudas rezervju ir Krievijas armijai? Es domāju, ka tā jauda, kas ir Krievijas armijai, ir pietiekami liela, un ja tiks izlietoti jaunie modernie ieroči, tiks pielietoti arī vecie ieroči, kuri ir joprojām noliktavās un nepārprotami tie tiks izmantoti. Un to ieroči un tās munīcijas ir pietiekami daudz. Tāpēc kara darbība var turpināties vēl ilgus laikus. Un kā mēs redzam, Krievijā arī tika nomainīts premjēra vietnieks, kur tieši atbilst par šīm jaunām tehnoloģijām, ražošanu un tādām lietām, jo to, ko saskata Krievijas valdība, ka uz doto brīdi tiešām nepieciešams veikt lielākus ieguldījumus un darīt visu, lai militārā ražošana attīstītos un pilnveidotos. Protams, lai Ukraina uzturētu savas pretošanās spējas, Eiropa ļoti aktīvi nāk palīgā arī Amerika. Vai mēs varam apgalvot, ka bez šīs Eiropas palīdzības šis karš jau būtu beidzies par sliktu Ukrainai? Un kā jūs redzat, nu, cik ilgi vēl ir iespējas? Jā, vai tas nodrošinājums, kas nāk, ir pareizais? Jā, īstais, jā. Kas ir vajadzīgs, lai varētu atbalstīt Ukrainu? Jā, nepārprotami. Bez rietumu atbalsta, es domāju, Ukraina jau tiktu iekarota, nepārprotami. Un tas, ko dara Eiropa, tas, ko dara Amerikas Savienotās valstis, ir ļoti labs darbs, tas ir jāturpina. Lielākais izaicinājums ir tā vienotība un tā pārliecība, ka šo darbu jādara. Un, kā mēs zinām, nāk ziema, gāze, kurināmais un pārējās lietas, kas var ietekmēt to pārliecību Eiropā, es runāju vairāk par Eiropu, nevis par Amerikas Savienotām valstīm, ka tas var būt ļoti, ļoti liels izaicinājums Eiropas demokrātijai. Jo, kā mēs zinām, cilvēki tomēr ir pieraduši dzīvot tādā labos apstākļos, un tas būs tiešām ļoti grūti, ja nebūs gāzes, ja būs liels bezdarbs. Par to, ko mēs runājām, kā Vācija varētu būt pāri par 5 miljonu bezdarbnieku palielināties skaits, jo būs nepieciešams slēgt ļoti daudzas rūpnīcas, un tas var izraisīt arī tādus nemierus. Ja, tas arī noteikti, diemžēl, bet būtu Krievijas interesēs. Tā kā jāskatās, kā līdz rudenim tiešām paši esam gatavi, kā arī paši sagatavojamies. Sarunas noslēgumā viens jautājums, ko noteikti vēlamies pavaicāt par mūsu pašu valsti, par mūsu drošību, aizsardzību un aizsardzības ministrijas rosinājumu šajā kontekstā par vispārējo valsts aizsardzības dienestu. Kā mēs zinām, tad labu laiku bija runa, ka mēs pie obligātā dienesta neatgriežamies, jo tas mums ir gan par dārgu, gan nepiemērots. Tagad tiek uzsvērts, ka, protams, ir cita acīm redzami drošības situācija visā Eiropā un arī jārīkojas citādi. Jūsu skatījums, ir nepieciešams šāda veida, varbūt cita veida, obligāts vispārējais aizsardzības dienests? Jā. Valsts aizsardzības dienests vai obligātais militārais dienests kvalitatīvs ir nepārprotami ļoti laba lieta. Bet to var atļauties ekonomiski spēcīga valsts. Un to, ko es saskatu, uz doto brīdi mums nav pietiekami līdzekļu
un es runāju tieši par aizsardzības ministriju, lai tādu projektu uzsāktu. Tas ir dārgs projekts. Tas ir ļoti dārgs projekts, un šajā gadījumā jāatcerās, ka tikko pieņemts NATO lēmums par brigādes līmeņa spēkiem Latvijā. Otrs, mums ir jauni iepirkumi, kā bruņotransportieris. Mums attīstās lielvārda. Mēs gribam iepirkt helikopterus. Man ir jautājums, kur mēs paņemsim šos līdzekļus, no kurienes viņi nāks. Otrs, kas mani dara bažīgu, tas ir demografiskā situācija. Kopš 91. Gada jauniešu skaits ir samazinājies uz pusi, apmēram 122 tūkstoši uz doto brīdi. Un mums ir emigrācija, cilvēki dodas projām, meklē labāku dzīvi. Jautājums ir, ko mēs dosim policijai, ko mēs dosim robežsardzē, ko mēs dosim pārējiem dienestiem. Un šajā gadījumā man ir jautājums par to valstis kopēju. Vai mēs domājam par aizsardzību valsts līmenī, bet nevis aizsardzības ministrijas līmenī. Jo būsim atklāti, ja notiks iebrukums nekaros Latvijā, karos visas NATO valstis. Un nebūs tā, ka Latvija karos, Igaunija nekaros, vai Lietuva nekaros, vai nekaros Vācija. Tas būs uzbrukums visām NATO valstīm. Un šajā gadījumā tiks pielietoti visi spēki, visu valstu spēki. Un tas ieguldījums, ko mēs, un tas labums, ko mēs gūsim no tā valsts militārā dienesta, būs minimāls. Bet ministra tēze, atļaušos vēl īsi pavisam piekomentēt klāt par to, ka karadarbības doktrīna no Krievijas puses ir tāda, kas nevadās pēc ierastiem mūsdienu kara vešanas principiem, ka pat civilizētā upuru skaits ir lielāks nekā militāra persona vidū, un tieši tāpēc tas ir svarīga šāda sabiedrības attieksmes maiņa kopumā, lai katrs būtu sagatavots pietiekami aizstāvēt arī savu ģimeni, savu valsti un nepaļauties tikai uz to, ka kāds cits šajā gadījumā droši vien domāt sabiedrotie atnāks un izdarīs darbu mūsu vietā. Īsi komentējot šo. Jā, ļoti, ļoti labs komentārs, bet ir citi risinājumi, kā to panākt. Man tā liekas, zemesardze ir viens no veidiem, kādā veidā var atrast veidus, piesaistīt cilvēkus, piesaistīt jaunatni un piesaistīt uz laiku, uz brīvdienām un šajā gadījumā tādā veidā apmācīt un sagatavot. Otrs, mēs tiek ieviest arī valstiskā apmācība vidusskolās. Tas arī veids, kādā veidā to darīt. Bet obligātais militārais dienests vai valsts aizsardzības dienests tika analizēts 2004., 5., 6. Gadā un atbilstoši viņš tika likvidēts. Tad arī tika, mēs pienācām pie tiem secinājumiem, kāpēc mēs atsakamies.